Tad tikai pēc pandēmijas beigām sāk plānot par kādas vienas vietas iespējamo nepieciešamību, bet, kā jau teicu, laikmetīgai idejai jābūt visur. Tā ir Arņa atbilde uz jautājumu, kur ir laikmetīgās idejas vieta Latvijā. Visur jau var būt arī nekur. Nākt uz dejas māju. Nu, vai es varu teikt nē? Jā, tu vari teikt nē. Es varētu teikt nē, jo dejai jābūt visur, ne tikai kādā vienā mājā. Bet kas tad tajā dejas mājā būs? Es ceru, ka tur varētu būt gaisma. Nu jā, ārā jau diez ko. Nu, zimā tā diena ir īsa. Nu, tur vēl varētu būt studijas, dejas zāles, biroja dejas organizācijām. Tas varētu būt tā kā stabils satikšanās punkts starp skatītājiem un māksliniekiem. Tas varētu būt līdzīgi kā Kim laikmetīgās mākslas centrs, kura nosaukums ir saīsinājums no jautājuma, kas ir māksla. Dejas māja tad varētu būt pēc kā uzdot jautājumu, kas ir deja. Kid? Bet neliksies, ka tas ir teātris bērniem? Nu, tad var arī uzdot jautājumu, kas ir laikmetīgā deja. Tad sanāktu Killed. Dejas māja vajadzētu ēkā, kas jau ir uzcelta. Nevis, ka kaut ko jauc nost vai ceļ no jauna, bet ka kaut kas jau eksistējošs ir un mūs tur ielaiž iekšā. Piemēram, Hess. Nu, jā, tā vieta tad nāktu jau pati ar savu jaudu un deja pievienot vēl savējo. Vai dejas mājā varēs rīkot gladiolu izstādes un galda tenisa čempionātus? Jā.
Bet ko tikmēr darīs dejotāji? Viņi kļūs par apmeklētājiem. Cik dejas izrādes tu mēnesī varētu apmeklēt? Jā, pastāvīgi uzturētos Latvijā 3-4. Bet cik dejas izrādes tu varētu nodejot? Cik mēnesī dienas? Kādēļ vajadzētu būt skatuvei lielai graznai kā operā, kur cilvēki nāk vakarklētās un smakingos? Un kā tu ej uz dejas izrādi? Kā jau pēc darbdienas, es speciāli droši vien nepucētos. Nepucētos jau arī uz operu. Man liekas, ka visādi cilvēki varētu nākt arī tādi, kam nav smakīgi. Nu, jā, cik tādi jau liekas, ka par to laikmetīgo deju tāpat ir pietiekos daudz stereotipu, un es tad vēl izklausītos, ka tā ir domāta elitei. Varbūt, ja būtu domāta elitei, tad jau sen mums būtu dejas māja. Jā. Man ļoti patika, ka Arnis uzlika ceļa sādni uz vienu no 4 stabiņiem. Varbūt viņš tieši tāpat ir darījis jau 100 izrādēs, bet tas joprojām izskatās iespaidīgi. Ja šie mākslinieki nedzīvot Latvijā, bet kādā citā Eiropas valstī, viņi visi jau vismaz kādus 6 gadus būtu padzīvojušies dejas mājā. Ko tu domā par mākslas vērtēšanu? Man šķiet, ka ir diezgan objektīvs fakts, ka visa māksla nav vienāda, ne kvalitātes, ne nozīmes, ne aktualitātes ziņā. Un tas nozīmē, ka ir kaut kādi kritēriji, pēc kuriem var atšķirt labākus darbus no sliktākiem darbiem. Un droši vien šādām diskusijām būtu jābūt. Tiesa, paturot prātā, ka kritēriju diapazons, pēc kuriem kaut ko var vērtēt, ir pietiekoši plašs, tas var būt gan pavisam privāts, subjektīvs un virspusējs, gan arī profesionāls, balstīts kādās dziļākās zināšanās un plašākā pieredzē. Attiecīgi tādam vai citādam vērtējumam nevajadzētu piešķirt pārmērīgu nozīmi, un otrs, man šķiet, mazāk veiksmīgiem darbiem radošajā procesā, jebkurā gadījumā ir sava
vieta, un es nedomāju, ka mākslas vērtēšanai vajadzētu būt orientētai uz to, lai liekt autoriem vai radošiem cilvēkiem iespēju kļūdīties un šādā veidā ierobežot lietas, ko ir iespējams izdomāt, uzvest, uzgleznot, ieskaņot. Bet varbūt tas nozīmē, ka reizē vēlamies arī pasmieties par visu šo ideju. Desmājas ideja. Jā, par šo ideju, kuras mērķi mēs nevaram nosaukt vārdā. Varbūt daļai tā arī ir problēma, ka daismā izklausās ļoti svinīgi, nopietni un cēli. Kā sauk to māju? Fiasko. Fiasko izklausītos nevis pēc vienkāršas izgāšanās, bet pēc kaut kā teatrāla, kinematogrāfiska mākslas fakts tur noteikti būtu klātesoši. Labi, šajā sarunā mēs Dejas māju varētu saukt par fiasko. Kaut kādā ziņā jau daudzas izrādes, ko tur maza daļiņa ir fiasko, tā būtu 100% veiksme. Un 100% izdošanās. Fiasko.